Re, viss ēters ir te! Tad skaista zaļā oāze ir etnogrāfiskais brīvdabas muzejs oāze Rīgā, bet nu, ne tikai vasarā, protams, ka tā ir zaļa, arī tuvojoties ziemai, kad kokiem lapas nobirst vienalga, tur joprojām ir daudz iemeslu doties. Un tur būs jau sestdienas, no rītdienas jau atklās ziemas pasaku takas. Kāda tēla tur būs redzama? Par to vairāk mūsu kolēģi Ramona šobrīd ziņos. Labrīt, Ramona! Ramona, vārds tev! Labrīt, kolēģi, vēlreiz labrīt arī skatītāji. Jā, tik tiešām šo sestdienu tiks atklāta ziemas pasaku taka, un ko tad tur varēs apskatīt un ar kādu mērķi šī taka ir izveidota mums? Šorīt pastāstīs Latvijas etnogrāfiskā brīvdabas muzeja pārstāve Līga Rimševiča. Labrīt! Labrīt! Pastāstiet tad lūdzu nedaudz vairāk skaists notikums izveidot ziemas pasaku taka. Kas tad būs redzams šajā pasaku takā un ar kādu mērķi tā ir radīta? Jā. Latvijas etnogrāfiskais brīvdabas muzejs jebkurā gada laikā ir izcila vieta pastaigā. Bet šajā periodā, ka atvērts ir tikai dažas eksponātu ēkas, un lai īpaši mūsu jaunākajiem apmeklētājiem būtu interesantāk un lielāks prieks, mēs nolēmām izveidot šo pasaku taku un mūsu skaisto ekspozīciju ļaut apdzīvot uz laiku dažādiem pasaku tēliem. Dažādi latviešu literatūras darbu un arī latviešu pasaku tēli, tie tēli būs apskatāmi, no kādām pasakām tēlus varēs redzēt un kas tad tiek sagaidīts un ko apmeklētāji varēs redzēt? Jā, mūsu takas idejas autoru mākslinieca Inga Siliņa izvēlējās, kā jau jūs teicāt, tēlus no latviešu tautas pasakām un to latviešu autoru darbiem, kura daļradas sakrīt ar to laiku, kas ir eksponēts mūsu muzejā. Tas ir no 17. Gadsimta līdz 20. Gadsimta 30. Gadiem. Tā kā gan lieli, gan mazi varēs atkārtot Viļa plūdoņa zaķīšu pirtiņu un arī viņa hrestomātiskos rūķīšus un meža veci. Savukārt pakalnu dzirnavās būs praktiski autentiskā vidē, būs baltais kaķītis ar saviem palīgiem rūķiem, vēl būs lauku pēlē un pilsētas pēlē un daudz, tiešām daudz tēlu būs mūsu muzejā. Un mums ir jaunas norādes, tā kā būs arī vieglāk atrast visus šos tēlus muzeja teritorijā, un jauna karte mums arī ir. Ne tikai varēs apskatīt, bet varēs arī kaut ko apgūt, piemēram, senvārdus. Jā, tā kā mainās ne tikai sadzīves vide ap mums, bet mainās arī valoda. Tāda pie Valmieras skolas būs tāda dēlīša ar senvārdiem, kurus varēs atpazīt vispirms, un tad arī kādu droši vien iemācīties, un varbūt joku pēc lietot. Brīnišķīgi. Vai būs apskatām arī kāda izstāde no muzeja krājumiem? Jā, par viena izstāde no muzeja krājumiem mums jau ir labu laiku, bet turpina būt. Tās ir Skroderdienas Bonaventuras muižā, kas ir izstāžu zālē. Savukārt šajā pasaku takā ievijās Henhūtiešu nams, kuru logos nu ir skaļi to teikt par izstādi, bet būs izlikti dažādi krāsaini cimdi un zeķītes atbilstoši sezonai no muzeja krājuma. Nedaudz vēl par pasaku takas izveidz procesu. No kā ir veidot visi tur sastopamie tēli? Tur tēli, protams, tā kā tas ir brīvdabas muzejs un etnogrāfija tūmā, visapkārt tādi viņi ir maksimāli no dabīgiem materiāliem. Vakardien jau nesa malku uz zaķīšu pirtiņu no siena un salmiem gatavots tāds varens zaķīšu tēvs. Savukārt baltais kaķīts ir veidots no vilnas, dzijas, kamoliem. Bet jā, visi tēli ļoti kolorīti. Nāciet skatieties. Tātad rīta atklāšana. Jā. Līdz kuram datumam un cik ilgi būs pieejami šī? Nu, mēs plānojam šo taku, ka viņa būs apskatāma līdz februāra beigām. Brīnišķīgi. Un šis ir tomēr arī tāds svētku gaidīšanas laiks, un jau šo svētdienu ir arī pirmā adventa. Ko jūs novēlētu ikvienam televīzijas skatītājiem un arī Latvijas iedzīvotājiem šajā laikā un šajā svētku laikā? Nu, tad man tiešām ir jāizmanto mūsu takas moto, lai vairojas prieks. Es ceru, ka skatītāji atpazīst, no kuras pasakas šis no.